Mani sauc Aleksandra Pavlovska, es esmu resursu centra Zelda sociāla darbniece, kā arī es esmu viena no metodikas sociālam darbam ar personām ar garīga rakstura traucējumiem autore. Un šobrīd es arī esmu lektore un vadu apmācības, pamatojoties uz šo izstrādātu metodiku. Mēs apmācījam kopumā ap 6 grupām. Gan pilotprojektu ietvaros, gan šobrīd mums notiek grupas. Tas nozīmē, ka mums ir aptuveni 100 cilvēki, kas jau apguva šo materiālu, un mums ir atsauksmes par šīm materiālam, un es varu arī padalīties kaut ko par to, ko mēs mācam un ko arī novērtē labi apmācību dalībnieki. Varu teikt tā, ka mēs mēģinājām izveidot tādu metodiku, kur būtu ļoti daudz dažādu aspektu, kas skar mūsu mērķa grupu. Un tāpēc gan metodika, gan apmācības jums būtu materiāls no psihiatrijas jomas, gan arī no juridiskas jomas. Un būs iespēja pakomunicēt ar speciālistiem, ar dažādu profesionālu pieredzi. Šobrīd arī tā kā šo metodiku izstrādāja cilvēki, kas strādā gan nevalstiskajā sektorā, gan sociālā dienesta. Tas arī dos papildus tā kā aspektus un papildus kaut kādu viedokli par to, kā šobrīd notiek sociālais darbs ar personām ar garīga rakstura traucējumiem. Mēs arī mēģinājām, lai būtu līdzsvars starp to, kas ir teoretiskais materiāls un kas ir, piemēram, mums ļoti daudz dalībnieku saka, ka dēļ šī teoretiska materiāla viņi kaut kāda veida viņam sanāca nomainīt savu domāšanas veidu, saskaņot to ar mūsdienīgo praksi un teoriju, kas notiek šobrīd pasaulē, visu pasauli, kas ir vērsta vairāk uz personalizētiem pakalpojumiem un uz sociālo invaliditātes modeli. Bet mēs arī mēģinājām iekļaut šajā metodikā daudz visādu praktisko metožu, ko var arī apgūt un pamēģināt pielietot praksē. Mums ir tā kā dažādi konsultēšanas metodes un veidi aprakstīti un piedāvāti, un kā arī izvērtēšanas metodes un jaunas plānošanas metodes. Un mēs arī gribam pateikt, kā mēs tā kā varam palepoties par to, ka mūsu metodikas autori dabūja atļauju no Pasaules Veselības organizācijas izmantot vienu foršu metodi, kas saucas atlāpšanas plāns, kas bija speciāli tulkots uz latviešu valodu, un tad šo metodi var apgūt un arī papraktizēt mācības ietvaros, un tad pēc tam izmantot kā vienu no foršām plānošanas metodam darbā ar personām ar garīga rakstura traucējumiem. Tāpēc, kā mēs izveidojam šo metodiku ar Latvijas kustību par neatkarīgu dzīvi, kas ir organizācija, kas jau gadiem sniedz tādas augsta kvalitāte sabiedrību balstītas pakalpojumus. Tas ir atspoguļots ne tikai metodikās, tā kā rakstītie materiāli, bet mācību ietvaros cilvēkiem būs iespēja apmeklēt šos pakalpojumus un paskatīties, kas un kā darbojas prakse. Es domāju, ka tas būtu ļoti interesanti tīpaši tiem sociālajiem darbiniekiem no tām pašvaldībām, kuri šobrīd mēģina izveidot jaunas pakalpojumus cilvēkiem ar garīga rakstura traucējumu savas pašvaldības, piemēram, dienas centrus vai tā kā grupu dzīvokļus un tā tālāk. Tāpēc, kā mēs dzirdam, ka dažiem sociālajiem darbniekiem Latvijā joprojām ir jautājumi, kā labāk strādāt ar personām ar garīga rakstura traucējumiem. Un ir visādi jautājumi par īpašiem gadījumiem vai par kaut kādām situācijām, par cilvēku ar garīga rakstura traucējumiem tiesībām. Mēs turpinām tā kā piedāvāt jums, kamēr šī iespēja ir, piedalīties mūsu mācībās un apgūt mūsu 100 stundu apjoma gara metodiko mācības. Un es arī gribētu pateikt, ka
Gan pēc mācībām cilvēki, kas apguva mūsu programmu, ir kontaktā ar mums, un mēs esam gatavi atbalstīt tos cilvēkus tālāk, pielietot šīs metodes un sadarboties visiem kopā. Labdien, mani sauc Vineta Smilgums, Rīgas sociālā dienestā strādāju 11 gadus darbā ar pilngadīgām personām. 2021. gada rudenī izgāja Labklājības ministrijas rīkotās apmācības par darbu ar klientiem ar garīga rakstura traucējumiem. Iegūms no šīm apmācībām bija tāds, ka līdz šim man bijis pieredze ar cilvēkiem ar garīga rakstura traucējumiem darbā, bet bija lietas, kas bija piemirsušās. Un tas, kad apmācības vadītāji arī iepazīstināja ar jauniem pakalpojumiem, kas nākuši ir gadu gaitā klāt. Tie studenti, kas nāk praksē, viņi lielāko ties ir, nu, viņi iegūst teorētiskās zināšanas, un praktiskās viņi ir tīri, vat, kopā ar mums, taisot novērtēšanas kartes, apsakojot klientu, konsultējot, sarunojoties ar šo te klientu, izvērtējot viņa dzīves kvalitāti. Un viens no tiem ir, kas svarīgi ir atrast šo te kopīgo valodu darbiniekam klientam. Iegūt klientu uzticību. Ja nebūs šīs te uzticības, sadarbība nenotiks ar klientu. Es sacā bija tā, kad mēs vērtējām to, kas bija darbinieki ieskatā tam klientam vajadzīgs. Tad tagad ir tā, ka mēs vērtējām to, kas ir klientam, nu, izjūt no paša klienta, viņa vēlmes, viņa prasmes, viņa iespējas atgriezties. Cits varbūt atgriezīsies darba tirgu, cits varbūt uzsāks patstāvīgu dzīvi, neatkarīgu. Jo nav noslēpums, ka liela daļa šo te klientu dzīvo ģimenēs, un kad nomirs šie te vecāki, tad, nu, ja viņam nav šīs atbalsta sistēmas, viņš aiziet uz pansionātu, kur viņš, nu, kur viņš negrib iet. Man bija, pieņemsim, tas, kad es uz daudzām lietām, ko es zināju, pirms tam es vienkārši paskatījos daudz savādāk, un arī tīri tā jaunā metodika, jo līdz tam mēs strādājam tīri intuitīvi. Mums nebija tāda izstrādāta konkrēta metodika darbam ar šiem te klientiem. Jo katrs darbinieks strādāja tīri pēc sajūtām. Un šī te metodika ir stabilitāte kaut kādā ziņā. Drošības sajūta, ka tu vari kaut kādā brīdī atvērt vaļā, paskatīties. Kad tas ir būtībā, katrs klients ir individuāli, tur ir jāstāst, kas dar vienam klientam, tas nevar darēt otram, bet nu, šī te stabilitāte. Mēs tiešām priecājamies, ka ne tikai klientiem ar garīgu raksturu traucējumiem ir šī tie metodika, tāpat tās vardarbībā cietušām personām, un tas ir, nu, mēs esam priecīgi darbinieki, jā, par šo te metodiku.